Vai ir manāms uztraukums? Visi. Būs labi. Vai citus gadus esam startējuši? Pirmais. Atceries pagājušo gadu? Jā. Laiks ir labāk? Vismaz. Bet tagad redzēs, kā būs vēlāk. Jo tu pat tāds gatavojies, tu vakar par neiz hokeju skatījies. Jā, tas nevar. Es domāju, jau skrēju, jau domāju. Kāda gatavība? Kaut kāds stresulis virsū ir uzmeties višķiņu. Perfekt. Pirmo reizi skrēju? Jā, viss skaisti, visās nodausīts. Es tur dzirdēju, ka jūs tam stiklu kalni tur palīdzēju. Jā, viss sveiks, mēs vilkām augšā. Maleči, tu viņām grūti gāji. Cik bija atstājuši viņus? Kurš bija grūtākais posms? Tas arī stiklu kalns arī bija grūtākais. Nu, silts, forši, super! Pārādi! Ideāli! Vai stratēgija labi strādā? Jā, viss kārtībā. Lai es arī baigi nogurām. Tu ir silts, jā, kā Kolnik, nākošu, ka piedalīsies? Super, super, nē, augstu visu. Nē, 10 km, slikās, ka mazāk kā tagad. Nē, jau, tālpēc vajag uzbraukt. Vāc, nezinu, otru vairs negribu. Cerām, šitā būs pēdējā. Nu labi, gan jau atrīt. Tā viss teica, ka skrēja. Toms teica, ka neskries nākošu, kad tu skries. Toms pārdomāja, viņš teica, ka viņš skries. Otrs Toms. Jā, skries. Patrīcija. Es jau padomāju. Turšāks, labāks laiks. Tas daudz ko palīdzēja. Tu nākošu, kad skries? Nē. Nu, tad 13-14. Kurbats!